Atkal Latvija izceļas cilvēki. Es neko nezinu. Nes Next Faktorā izcēlās. Tagad jau next level. Jā, mēs... Latvijas prezidenta uzruna ANO. Angļu Man valodā soc tīklos izraisa vētru. Nothing special. Man bail, es saku cilvēku, man bail. Okay. Es neticu, ka es... Tad Raimondam Vējonim pašam savs nothing special sarakstījuši dažādas prezidentam nesaprotams un neizrunājums vārdus, okei? Okay? Aktieris Inters Rešetins, man viss ir pie pakaļas. jā. Labi, ejam skatīt. Ak, Dievs, man, lūdzu, Dievs izglāb man no šitais. Es nezinu, vai man es spēšu to izturēt vispār. 16. Lapā tendences, karoči, tur ir 20 tūkstoši skatījumu. Maz dislike. Vai, es negribēju, lai jūs redziet, bet nu labi, jūs jau redziet, re, kur kauns par tevi, Mr. Vējoni. Okay. Nu, kauns, ka tu nevari uzrakstīt Vējoni. A, šis ir Vējonis, es laik domāju, pēc izskaidrs nu, bišķi. Tas, kas tajās uzvar kampaņā, kad uzvarēja, kas... Nu, par šito ierausim vai kaut kas tāds, jā. Iekšā. Es saku pēc izskata, viņš ir ļoti līdzīgs šleseram. Es nezinu, kāpēc reiz nav, viņš ir šlesers. The United Nations is and will be the central forum for multilateralism and rules-based global order. Its credibility and relevance. So it can bring... positive, real influence to people on the ground. While the most recent global agreements have shown that effective multilateralism... Man liekas, viņš pat nezin, ko viņš saka tur. Viņš neko nesaprot. Viņam liekas, jedem papīru šeit. Lasi, blin. Viņam pateica, zin kā? Viņam pateica. Nekas, tu vienkārši lasi, ko tu redzi, un tu pareizi pateiksi. Piemēram, rekordu spēlīts rakstīts. Cilvēki, redzēt, tur rakstīts headshot, auto recoil suppression headshot. Karoče, viņam vienkārši pats headshot, auto recoil suppression. Viņam teica, lai viņš tā lasi. Is possible. With our president. All people on this planet need peace. In too many places, conflicts seem to have no end. Especially the veto-wielding members should move beyond their domestic interests in the name of genuinely addressing global challenges. Latvia also reiterates call for the security Council's reforms, which is long overdue, that affects countries of region and destination. Mr. President, last year I stressed that strengthening of the development and security nexus must become our mission. Mr. President, to enjoy peace and development, our societies need space and institutions for free, open, and enlightened public debate where truth can be sought and disinformation emanating from both state and non-state actors. In conclusion, let me reiterate that Latvia remains a strong advocate to the multilateral system and believes in an effective and efficient United Nations. It is time for the UN to adapt to a changing global environment. Thank you. Wow. Tas ir prezidents. Tas ir prezidents, jā. Viņš pats nesagatavo runas, viņam tie padomnieki uzraksta tekstu un viņam tas jāsaka. Prigals, viņš pat neiegulda laiku, lai izlasītu tur 20 reizes to tekstu un iemācītos viņu. Izrunā. Ok, nevaram pārmest viņam par, nu, akcentu. Nu, to okay, nevar, nu, jā. To nevar pārmest. Bet... Bet kā viņš izrunā? Tāpatām... Tad lasi kaut vai reāli precīzi, kā tur rakstīts, no.
Bet nemēģini censties izrunāt pareizi, no tad un tā raustīšanās vēl. Tāpēc, ka viņš nav sagatavojies, viņš iesēdās lidmašīnā, uzlika austiņas un klausījās prāta vētru. Nu, Drake var. Man liekas, viņš Drake, Future un ko tur vēl, un Lil Uzi Vert klausās. Iedomājieties! Prezidents. Jā, un viss viņš atlido tur, un izvēl klāpiņu, okay, un nāk un lasa. Man liekas, tāds bija variants. Bet props par vienu lietu. Nu, par ko? Par to, ka viņam sejā viņš nesvīda, nesarkans palika, viņš netrīcēja, arī viss bija kārtībā. Viņš no sirds visu tur runāja, viņam lika, varbūt viņam likās, varbūt viņš visu darīja pareizi. Viņš pareizi jā. Bet kā, jautājums, šis jau ir, kurš incidents ar šito angļu valodas sūdiem, jā? Kāpēc vēl joprojām nevar vienkārši izmaksāt kādam tulkam? Tulkam vai lai stāv un tulkam, jo ne visi tajās runās stāv un runā angliski. Tas nav noteikums tur. Jūs variet runāt savā valsts valodā un blakus jums tulks stāv un viņš reizē tulkos līdz ar jums. What the fuck, kāpēc pazurīties vajag? Tas ir tik vienkārši, jums taču ir tādi resursi. Ej, nos. Es pat pateikšu godīgi, ja, un tur nosaukuma rakstīts, tas nothing special, bet es teikšu tā. 100 reiz labāk nekā toreiz. Jā. Toreiz! Nu, šis ir labāks, jā. Man liekas, šitas ten, kas tas bija? Rekur, slakteris. Slakteris. Tas bija numur viens. Tas bija vienkārši viss traģiskākais, ko es dzīvē biju vispār redzējis. Šo ir opa. Ej, nu ja jums patīk, ka šis viķiks spiediet laiku, rakstiet komentos, ko jūs domājat par šito, kāds ir jūsu viedoklis. Jā, un tiekamies tad nākamajos viģīkos un we are the Latvian nation. The warriors of the Latvia. The Latvian strongest nations.